Re! Viss ēters ir te! Karstajā laikā bērni jāuzmanīgi brīdi un bērni var aizrīties ar ūdeni par 10-15 cm dziļumā kādā no ūdenstilpnēm. Jo mazāks bērns, jo vairāk viņš jāpieskata, jo mazuļiem ir raksturīgs izbīles. Paklūpot ūdenī bērns piecelties kājās pat neiedomājas. Turpina Aikīns. Rīga, Lucausala, pusdivi dienā. Gaisā ir plus 32 grādi, ūdenī nepilni 20. Glābēji šo pludmali pretī LTV ēkai dēvē par bērnu pludmali, jo vietu iecienījuši vecāki ar maziem bērniem. Bet tieši mazie peldētāji ir jāpieskata nepārtraukti. Palīgā neviens līdzēs nesauc, jo tur ir priemā arī elpot, nevis bļaut kaut ko. Bet mazie bērni, viņiem tur gribētu vērst īpaši vecāku uzmanību, jo mazāks bērns, tie, kuri knap iemācījušies staigāt, viņi pa ūdeni iet un paklūp, un viņš nesaprot, ka jāceļās kājās. Viņš var aizrīties dziļumā, kur ir 10-15 cm dziļš ūdens, tur viņš vienkārši paklūp un nesaprot, ka jāceļās. Tāpēc jābūt kādam klāt, kurš viņu uzreiz pieceļ. Daugavā pie bojām dziļums ir 1,70 m, 1,80 m. Vēl izvietotas mazākas bojas, kas apzīmē bērniem drošu dziļumu. Salīdzinoši šajā vietā upe ir sēkla. Jo siltāks laiks, jo vairāk ir pazudušo bērnu un pazudušo vecāku. Tur jau uzreiz var redzēt, kurš bērns ir raudu un noskumis, vai arī ir otrādi atveda pazudušu bērnu. Var redzēt, kurš pieaugušais cilvēks tramīgi skatās apkārt. Glābējs novērojis, ka tuvāko mikrorajonu bērni nereti ierodas peldēt vispār bez pieaugušajiem. Tad palīdzot jautājums, kur ir tavi vecāki? Cilvēki uzdās ļoti dažādi. Ir tādi, kuri ļoti godprātīgi un pareizi pieskata bērnus. Ir tādi, kuri tā kā vairāk paši atpūšās un palaiž bērnus brīvsolī. Bet to nedrīkst kategoriski darīt, ir sevišķi jau mazāks bērns, jo tuvāk jābūt ir vecākam kādam pieaugušam cilvēkam. Jāatceras, ka piepūšamie riņķi rada tikai ilūziju par drošāku peldēšanu. Likums numur viens ir atrauties no telefona vai žurnāla un fiziski būt blakus savam mazajam peldētājam. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.